Mēs esam radījuši kaut ko unikālu. Tā par projektu Es ticu labajiem saka Talsu novada fondā. Projektā savu pieredzi un zināšanas par filantropiju apvieno divas valstis – Latviju un Vāciju. Tas ir ilgtermiņa projekts, kuri izpausme sāksies vēlāk. Pašlaik notiek darbs pie mobilās lietotnes spēles testēšanas un rokas grāmatas izstrādes un stāsta Talsu televīzija. Projekta I Believe in Good mērķis ir popularizēt labdarības metodus un atrast veidus, kā tās iekļaut mācības stundās. Projektā ir divas daļas. Viena ir mobilās aplikācijas izveide, kas paredzēta jauniešiem vecumā no 13 līdz 15 gadiem, otra – rokas grāmatas izstrāde par labdarības metodēm dažādu priekšmetu skolotājiem. Šobrīd notiek spēles Charity City jeb labdarības pilsētas testēšana. Pirmie ar spēli iepazinās aptuveni 200 Talsu otrās vidusskolas audzēkņi, kuri pēc tam dalījās ar saviem iespaidiem un rekomendācijām. Aplikācija tiks testēt arī Vācijā. Tad, kad es nonācu uz kādām piektiem līmenim, tad es tikai sapratu tās spēles, jā, to dziļo domu, kas ir apakšā, ir, kad darot tās labās lietas, tu būsi labāks karalis, nevis tas neietekmēs to, vai tu esi tur skaists, bagāts, ka tikai darot labas lietas. Mobilo aplikāciju izstrādā partneri no Vācijas. Tā būs pieejama trīs valodās – latviešu, vācu un angļu, lai to varētu izmantot jaunieši ne tikai Latvijā un Vācijā, bet arī citās valstīs. Virtuālajā pasaulē jauniešiem tiek piedāvāta iespēja darīt labus darbus, palīdzēt dzīvniekiem, senioriem un citiem varoņiem, lai kļūtu par jauno labdarības pilsētas valdnieku. Mūsu ideja bija spēlē iekļaut labdarības un brīvprātīgā darba tēmas, lai, spēlējot spēli, cilvēki uzzinātu par aktivitāšu dažādību un darbiem, kurus viņi var veikt ikdienā, lai palīdzētu citiem un uzlabotu vietējā sabiedrības dzīvi. Savukārt Talsu novada fonds ir atbildīgs par rokas grāmatas izstrādes skolotājiem, kuru varēs izmantot savās mācības stundās. Rokas grāmatā būs 16 nodaļas, katrā iekļaujot tēmas aprakstu, uzdevumus, prezentācijas un citus materiālus, kas ļautu pedagogam novadīt mācību stundu. Katrā mācība priekšmetā runāt par kādu tēmu un ne tikai par aktivitātēm, kas notiek šeit pie mums Latvijā, ko mēs jau labi zinām, bet mēs skatāmies plašāk un tādā pasaules kontekstā. Gatavie materiāli tiks prezentēti konferencē septembrī Latvijā. Stratēģiskais partnerības projekts ieguvis programmas Erasmus Plus finansiālo atbalstu. Baiba Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.